Saimē galīgā lasījumā ir pieņēmus grozījumus likumā par valsts pensijām, kas paredz, ka no šī gada novembra tiek uzsākta to ārvalstīs dzīvošu latviešu iesniegumu izskatīšana, kuriem ir pensijas saņemšanai nepieciešamais sociālās apdrošināšanas tašs. Grozījumi nosaka tiesības uz vecumu un apgādnieka zaudējuma pensiju personām. Kā jau ar astāvīgi dzīvo ārpus Latvijas valstī, kas nav Eiropas Savienības, Eiropas ekonomiskā zonas dalībvalsts vai valsts, ar kuru Latvija ir spēka esošs sociālās drošības sadarbības līgums. Saskaņa ar Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras datiem 2023. gadā bija 13 121 Latvijas pensiju saņēmējs, vairāk nekā 16 000 citas Savienības valstīs un vēl 1332 potenciālajā Latvijas pensiju saņēmējā, kas divo valstības - ārpus Eiropas Savienības un Eiropas ekonomiskās zonas un valstīs, ar kurām Latvija ir spēka esos sadarbības līgums. Saime galīgā lasījumā pieņēma likuma grozījumus, ar kuriem tiks palielināti sodi par draudiem un vajāšanas gadījumiem. Pat laba nīkums pārēc sodu par draudiem izdarīšanu, slepkavību vai nodarītu smagu miesas bojājumu, ja ir bijis pamats baidīties, ka šie draudi var tikt izpildīti, kā arī par vairāk kārtējumu vai ilgstošu citas personas izsekošanu, novērošanu, draudu izteikšanu vai personai ar nevienu saziņu ar šo personu, ja tai ir bijis pamats baidīties par savu vai savu tuvinieku drošību. To soda ar izlaicīgu brīvdienu satņemšanu, ar probācijas uzraudzību, ar sabiedrisku darbu vai naudas sodu. Krimināla likumā, atbilstoši Jamieslētas ministrijas libiņā, Eigneres priekšlikumam, ka maksimālais sods noteikts trīs gadu cietumsodu par tādām pašām darbībām, ja tas izdarītas pret personu, ar kuru vainīgais ir pirmā vai otrā rādniecības pakāpe, vai pret malāto vai bijušo laulāto, vai pret personu, ar kuru vainīgais ir bijis. Patstāvīgas intimas attiecības vai pret personu, ar kuru vainīgiem ir kopīga, jeb nedalīta saimniecība. Ja šādu tuvu attiecību nebūs, tad maksimālais cietumsods palinās līdz vienam gadam. Par ļaunprātīgu nolēmumu, par aizsardzību, pret vardarbību, no nepildīšanu, kā arī maksimālo sodu varas noteikt trīs gadus. Tāpat prioritēta būs krimināla procesam par noziegumu, pret likumību un - cīmīmīm neaizskaramību, kas izdarīts pret nepilngadīgu un krimināla procesiem, kuros var nu iesaistīties speciāli par sociālo aizsargāmo personu, vai kurā apsūdzēta valsts amatpersona, kas ieņem atbildīgu stāvokli. No šī gada rudenī par valsts budžeta līdzekļiem pakāpeniski tiek ievests jauns valsts apmaksāts pakalpojums - mobiles komandas, pielietotīva aprūpe, pacienta dzīves vieta. Minētais pakalpojums tiks ievests balstoties uz pacientu vajadzībām, iegūtējumu izmēģinājuma projekta rezultātiem, pieredzi un uz veiksmīgu izstrādātiem pacientu centrētiem pakalpojumu organizācijas mehānismiem. Tas tiek veidots kā integrēts pakalpojums no veselības un sociālās kompetences. Pakalpojums sev ietver ārstu un komandas sniegto aprūpi, kas ietver gan ārsta veidotu ārstniecības aprūpes plānu, gan arī regulāras vizītes un pakalpojumus pie pacienta mājās ārstniecības, kas aprūpes plānā ir realizācijā. Tā ir skaitā ievarojot arī bruču un mākslīgo atverto kopšanu, pārsiešanu un kontroli dinamikā. Tāpat pakalpojums ietver paredzēta ergoterapeitiskā sniegto aprūpi, tā jāskaita konsultācijas par dzīves vietas vides pielāgošanu, pats tevīgas skābekļa terapiju un laboratorijas ekspresas diagnostikas nodrošināšanu mājas apstākļos, ambulatoru dienas stacionāra, stacionāra pakalpojumu un izmeklējumu plānošanu, organizāciju kā arī specializēta transporta pakalpojumus nokļūšanai sociālas aprūpi un tehnisko paliku līdzekļu nodrošināšanu brīvdienas un slēktu dienas psihosociālas atbalsts. No Veselības ministrija piešķirtā finansējuma mobilas komandas pilotīvas aprūpes pakalpojuma pacienta dzīvesvietā nodrošināšanai tiks apmaksāti tikai veselības aprūpes komponenti. Savukārt attiecībā uz sociālo komponentu plānotas, kā ar laiku labklājības ministriem veicot pasākumus attiecīgā finansējuma piesaistīšanai, pakalpojuma sociālajai komponentei no valsts budžeta līdzekļiem, tiks nodrošināts finansējums pakalpojumu sniedzējumu sociālo pakalpojumu sniegšanai personas dzīvesvietā. Mobīlas komandas pielietot savas aprūpes pakalpojumu pacienta dzīves vieta, saņemšanai nepieciešams kliniskās universitātes vai reģionālās slimnīcas konsiliē, lai nosaktu diagnozi un turpmāko ārstēšanas taktiku, kā arī prognozējumu ierobežotu dzīvu līdzi. Uz konsiliē pacients varēs nokļūt gan ar ģimenes ārsta nosūtījumu, gan slimnīcas veiktas aprūpes ietvaros, gan arī pacientam vai viņa tuviniekam vai ārstē šodienas slimnīcā. Attiecīgi slimnīcas ārstu komisijas izvērtēs pacienta anamnézi un veselības stāvokli, nosakot arī prognozējumu dzīve līdzi un nepieciešamību pēc mobilās komandas pietūtas aprūpes pakalpojuma pacienta dzīvesvietā. Slimnīca, kas nodrošinās atsevišķu konsulītu, informēs divas vietas - arī atbilstošu attiecīgu pakalpojumu sniedzēju, kurš savukārt ar koordinātoru starpniecību tālāk organizēs mobilās komandas pietūtas aprūpes pakalpojuma saņemšanu pacienta dzīvesvietā. Mobilais komandas pilotīvas aprūpes pakalpojumu persona divas vietas - Northern Rock, aptuveni 2800 pacientu gadā visā Latvijas teritorijā. Augaļaugos novadam plāno piešķirt apmēram 525,000 pālu radīto postījumu novēršanai, liecina vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas izstrādātais ministru kabineta rīkojuma projekts. Projekta paredzēts piešķirt Augaļaugos novada pašvaldībai 524,233 eiro no valsts budžeta līdzekļiem, neparedzētiem gadījumiem, lai sektu izdevumus, kas saistīti ar šo pavasara pālu radītiem postījumiem Novada teritorijā. Finanšu līdzekļu pieprasījuma vairāk nekā 200 pālu laika izkalotu ceļa posmu remontam. Muņu tilta pārā ir Birozofka un Dabija pie Vēsardnīca - kooperatīvā Maļutkie, laukces spēkā strīprināšanas darbiem. Izvērtējot Austagās novada pašvaldības minētām pieprasījumam, pievienotos finansiālās pamatojuma dokumentus, tika konstatētas nepilnības. Pēc tam pieprasījuma, 5. un 9. jūnija, Austagās novada pašvaldība iesniedza precizēt un papildus informāciju. Varam minēto finansējuma rīkojuma projekts paredz pārskatīt Austagās novada pašvaldībai pēc tam, kad pašvaldība būs iesniegusi attiecīgus dokumentus, līgumu reiķinu kopijas, kas apliecina, ka tas ir nodrošinājuši ne mazāk kā 30% no finansējuma. Šā pālu laikā, mārta nogala, tika bojāta celi un tilti augšdaļā Snova. Palu izraisītie bojājumi konstatēti Bebrānē, Dietas, Lakas, Muniskās, Sventa, Lasvētas un Tābaras pagastos. Palu seku novēršanai kopumā es jau tādai nepieciešami 757,000 eiro, no kuriem pašvaldība valstī lūgs sekot 70% jeb 529,000 eiro. Daugopils pilsētas doma notiks izmaiņās vairākās komitejās. Tā kļūst jau zināms, ka deputāts Petris Zalba, kurš ir Augstdagovas pašvaldības izpildirektors, nolēma atstāt dzīvokļu un sociālo komiteju. Šis jautājums tika izskatīts ceturtdienu notikušajā domas sēdē, un saskaņā ar likumu par pašvaldībām šajā komitejā. Turpmāk darbosies Ivar Schauns, kurš tāpat kā Pēteris Delba, arī bija vēlēts no Daugoļpilsna un Latvijas valsts vēlēšanu sarakstā. Tādējādi turpmāk Ivar Schauns strādās četras Daugoļpilns domes komitejas - Sociālajā komitejā, dzīvokļu komitejā, Izglītības un kultūras komitejā un attīstības un saimniecības komitejā. Savukārt Pēteris Delba turpina strādāt Domes finanšu komitejā. Valsts ieņēmu un dienesta muitas departamenta darbinieki novirza vēl vienu mēģinājumu ieviest Latvijas teritorijā vairāk nekā 362,000 kontrabandas cigaretes. Kontrabandas kravu tika atklāta 14. jūnijā, veicot preču vilcienu pārbaudi uz Latvijas un Baltkrievijas robežas. Indras muitas kontroles punktā ar kravas kontroles rentgena iekārtas palīdzību tika pārbaudīts vilciens, kas no Baltkrievijas devās uz Latviju. Analizējot attēlus, muitas darbiniekiem rodas aizdomas par nedeklarētu preču klātbūtni vairākos vagonos ar apšaus eļu krāvu. Kāpām vagonos ar apšaus eļu krāvu bija paslēptas 18,120 cm patciņas. Vilciens tika nosūtīts uz Dabūgpils preču staciju kur vakar vakarā muitas darbinieki veica padziļinātu pārbaudi. Izrādījās, ka konteineros bija paslēptas cigārešu paciņas. Tajā jāsatrodas 7000 paciņas cigārešu, NZ, Minsk un Quinn ar Baltkrievijas akcijas izmērkām. Dažas dienas iepriekš tajā pašā muitas kontrolas punktā darbinieki bija atraduši citu kontrabandas kravu. Pateicienātas pārbaudas laikā wagonos kopā ar apša sēļa kravu tika atrasta 44 tāmā, kas izstrādājuma pakas. Pārbaudas rezultātā tika konfiscēti 11 120 iepakojumi Cigarēšu NZ un Quinn ar Baltkrievis akcijas marku. Par šo cigarašu daudzumu valsts budžeta nesamaksātu nodokļu summa ir gandrīz 73,000 eiro. Lietas materiāli ir nodoti vidusdaļu nodokļu un muitas policijas pārvaldei, lēmuma pieņemšanai par kriminālu procesu. Uzsākšanu. 17. jūnija pīlā notiks vietējais komandas atbildības posms, kurā uzņems Dāngāra pilsētas lokomotīvu komandu. Un jau ir zināmie provizoriski sastāvbi šai polijas otras līgas kalendārajai tikšanās reizei. Šoreiz sacensības novemokrāti ir pieteikti Jevčina Kostina, Dafnis Klaudžiskis, Stevens Falks, Kjasts Podžukis, Niks, Morris, Čāns, Andrīsovs, un tālāk trasei dosies arī Ernests Maķu Šunmens. Atgādinām, ka pirmā šo komandu tikšanās notika pirms pusotras nedēļas Dārgaklī. Savā trasei monētas reiz finisēja ar neaiškūtu rezultātu - 45, 45. Tagad mūsu braucējiem nepieciešama tikai uzvara izbraukumā, lai iegūtu bonusu. Sacensības notiks 17. jūnijā, Pilla. Sacensību sākums laiks ir pusdien 15. pēc Latvijas laika. Sacensības tiešraide radīs Polijas televīzijā Kalniņa Plus Sports.